Aizkrauklis novada Staburaga pagastā šodien tika aizturēti 46 nelegālie migranti un to pārvadātāji. 7:00 no rīta tika pamanīts aizdomīgs busiņš un nekavējoties valsts policija sadarbībā ar valsts robežsardzi izsludināja speciālo plānu Slasts un veica nepārtrauktu vajāšanu no Baltkrievijas Latvijas valsts robežas Silenē. Notika spraiga pakaļdzīšanās transporta līdzekļiem, tas ir busam ar valsts policijas trafarējuma pakaļdarinājumu, kā rezultātā aizkrauklis novada Staburaga pagastā. Uz ceļa aizkrauklē Jēkabpils tika apturēts transporta līdzeklis ar viltotu policijas trafarējumu, ar viltotām valsts policijas numura zīmēm, kas atbilst reālajām valsts policijas numura zīmēm. Lai apturētu automašīnu, nācās izmantot šaujamieročus, sašaujot riepas. Transporta līdzeklī tika atrasti 46 nelegālie migranti, kuru izcelsmes valsts pēc robežsardzes sniegtās informācijas ir Somālija. Automašīnā atradās arī migrantu pārvadātāji. Šoferis tika aizturēts uzreiz, bet viens no pārvadātājiem, busiņa pasažieris, iebēga mežā. Meklēšana ilga vairākas stundas, bet pēcpusdienā viņš tika notverts aptuveni 6 km attālumā no auto apturēšanas vietas. Notikuma vietā visu dienu strādāja eksperti, kas veica nepieciešamās ekspertīzes. Valsts policijā uzsver, ka operatīvā dienesta transporta līdzekļa viltojums ir pietiekami meisterīgs, lai gan ir nianses, kuras nesakrīt, piemēram, garumzīmes uzrakstos. Valsts robežsardzē jau vairākas nedēļas bija aizdomas, ka šāds busiņš varētu tikt izmantots migrantu pārvadāšanai. Analizējot visu kopsakarībā, kad robežsargus noteikti bija arī iespējams izdevies maldināt policijas trafarētu automašīnu ar ieslēgtiem bākuguņiem, nav robežsardzes ikdiena, ka mēs apturām operatīvo dienas transporta līdzekļus, bet analizējot un saliekot kopā informāciju, radās aizdoms, ka šāds busiņš, šāds vai līdzīgs varētu tikt izmantots sevišķi smaga noziegumu izdarīšanai. Sākotnēji bija informācija, ka 4 mikroautobusā vestie migranti ir guvuši traumas aizturēšanas rezultātā un nogādāti slimnīcā. Tomēr valsts robežsardze uzsver, ka šis skaits ir mazāks. Ir arī ziņas, kad ir simulēta it kā ciešana no aizturēšanas rezultātā. Tāpēc uz slimnīcu ir nogādāti 3, bet beigās jā, bet ir arī bija mēģinājums simulēt, kad ir. Tāpēc tā informācija kaut kur parādījās, ka ir 4. Varētu būt beigās, ka 2 ir tikai cietuši un arī vēl viens ir simulants. Valsts robežsardze uzsver, ka gadījumos, kad likuma pārkāpēji neievēro likumsargu prasības, nākas izmantot šaujamieročus, lai veiktu aizturēšanu. Šodien operācijā tika iesaistīts liels daudzums valsts robežsardzes un valsts policijas resursu. Migranti, kuri netika nogādāti slimnīcā, ir aizvesti atpakaļ uz Baltkrieviju. Par notikušo ir uzsākts krimināla process. Par šādu noziegumu migrantu pārvadātājiem draud brīvības atņemšana uz 2 līdz 8 gadiem. Kāte Katrīna Strode, Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.